Sacensībās Sīdu Līmbažu kausa 2024 Lielezerā, kur ūdens motocikla sacensības norisinājās pirmo reizi, bija rekordliels dalībnieku skaits – vairāk nekā 60 sportistu. Viņi sacentās 15 dažādās klasēs, ieskaitot arī ģimenes klasi. Man jau pārčakstēja meitenes pie sekretariāta, ka mums ir vairāk kā 14 ģimenes šodien, kas arī ir jauns rekords, un tie ir arī lietuviešu un igauņu sportisti, tā kā ir milzīgs prieks to redzēt. Katrā sacensībā šis ir trešais noslēdzošais posms, mēs sasniedzam jaunu rekordu skaitu, tā kā es gribētu teikt, ka sportisti aug. Čempionāta dalībniekiem bija iespēja sacensties ar dažādu līmeņu sportistiem. Tā piemēram vienā no klasēm piedalījās arī pasaules līmeņa sportists Anders Huberts no Igaunijas, kas krāja pieredzi arī šādās sacensībās. Sacensības ir lieliski organizētas, trasa ir ļoti laba. Šeit Latvijas trasēs ir ļoti daudz viļņu un sarežģītāk apstākļi. Viss notiek ātri, man šeit patīk. Arī vietējais dalībnieks Ervīns, kam Lielezers ir arī mājas trases stāsta, tieši trases apstākļi un laikapstākļi ietekmē veiksmi startējot. Savu pirmo braucienu šajā sacensību posmā viņš vērtē kā izdevušos. Pirmais brauciens noteikti bija izdevies. Starts bija varbūt labāk varēja būt, bet priekš man mocam jauts ir ļoti labi. Tā kā es domāju, jāsako līderiem, kas pa nelaimu varbūt aizgāja man garām, bet es sakoju un konkurence esmu un mēs visi esam viens otram. Patika! Uhu! Atbalsta arī krastā, es redzu, te ir pat trikliņi atbalstītājiem, super! Sacensībās bija arī dalībnieki, kuriem pirms tām bija nevien jāizmēģina apstākļu trasē, bet arī jārisina tehniskas aizķeršanās. Tā piemēram Toma ūdens motocikls saplīsa treniņbraucienā, kas bija dienu pirms sacensībām. Atbraucām uz Limbažiem treniņbrauciens, un manējais motors pateica, ka ar Dievu motors atteicās, un tad visu nakti skrūvējām, un tā nu tagad esam šeit saskrūvējuši. Bet ir jau, pirmām kārtām es teikšu milzīgi paldies Rolim, kurš man ar visu ar savu ideju un savu tehnisko pusi ļoti palīdzēja un uzbūvējām no diviem močiem vienu, lai varētu šodien nobraukt un arī konkurēt. Tas ir viennozīmīgi. Čempionāta dalībnieki atzina, lai arī ir konkurence un par rezultātiem jāpacīnās, gaisotne sacensībās kopumā ir draudzīga. Latvijas ūdens motocikla sporta asociācijas valdes loceklis stāsta, tas arī ir viens no šī pasākuma mērķiem – sanākt kopā sportistiem un arī viņu ģimenēm, lai aktīvi kopā pavadītu laiku. Galvenais ir kustēties, ļoti vispusīgs sporta veids, kas iesaista visus muskuļu grupas, tā kā galvenais ir piedalīties un braukt, un kas var būt foršāks vasarā par ūdeni, sauli? Krista Uzara cer, ka sacensības Limbažos būs iespēja rīkot arī nākotnē. Hanna Gaile, Toms Kaufmans, Emots Musakovskis, RTV.